Re, viss ēters ir te! Pirms kāda brīža runājam par to, ka šodien Daugavā pie Zaķu salas, tur gan tuvāk Akmens tiltam, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests rīko mācības. Divi kuģi it kā sadurās, cilvēki, nu kā saka, cieši krīt ūdenī, jāglābi. Ļoti bīstamā, ārkārtīgi sarežģīta situācija, starp citu nesen tāda bija ar ļoti traģiskām sekām Budapeštā, Ungārijā. Tā bija reāla situācija. Un tā bija reāla, un tagad mūsējais dienests šodien trenējas, lai tas neatkārtotos Latvijā un varētu cilvēkus efektīvi izglābt. Un tur ir mūsu kolēģis Evalds Dukuls. Labrīt! Labrīt, Evald! Tu jau esi, nu, arī mācību dalībnieks, es tā saku. Labrīt, labrīt, rīta panorāmas skatītāji. Es šobrīd kopā ar vairākiem cilvēkiem gandrīz esam uz kūgi un baudam šo skaisto laiku. Bet tomēr man ir neliels uztraukums, jo pēc īsa brīža mēs visi kļūsim par cietušajiem. Zaķu salā šīs, droši vien neredzat, kūgīts, kurš ir aiz manas muguras, sadurusies ar kuteri un tā rezultātā visi, kas atrodas uz abiem peldlīdzekļiem, pārkatīs pāri bortam un mūs vajadzēs glābt. Izklausās baisi, bet pēc sākotnējā scenārija vismaz mani plāno izglābt un ceru tā arī notiks un man nevajadzēs vairākas stundas pavadīt ūdenī, kaut arī tas nav sliktākais variants, kā apvienot darbu ar atpūtu. Bet, ja nopietni runājot, tad šodien Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests rīko praktiskās mācības uz ūdens, kuru laikā vairāki glābēji tiek izsaukti uz avārijas vietu, kuru laikā tie mācās, kā pareizi vajadzētu glābt cilvēkus no ūdens, kā arī trenē un vada tās mācības uz ūdens akvatorijā. Un tad, laikam, droši vien iedzīvotāju ievērībai uz avārijas vietu, kura atradīsies Zaķu salā, dosies vairāki operatīvie transporti. Līdz ar to uztraukumam nav nekāda pamata, tas ir tikai mācības. Esiet saprotoši, jau burtiski pēc nepilnas stundas vairāki transporta līdzekļi steigs par Rīgas ielām līdz Zaķu salē. Bet šobrīd mums notiek instruktāža, mūs māca, kā pareizi nokrist pāri bortam, kā pareizi slīkt un kas jādara, kad steigs mums palīgā glābēja. Tā kā jūs redzat, ka vairāki cilvēki ir pārgērbušies spectērpos. Nu, ko es droši vien došos tagad noskaņoties slīkšanas procesam, labi, ka tā avārija notiks netālu no Zaķu salas. Izglābs un varēs mierīgi doties tālāk strādāt. Lai jums droši nedēļa, kolēģi!